Re, viss ēters ir te! Par rudens košākās un lepnākās puķes titulu cīnās daudzas dārzu skaistulas, bet viena no favorītēm noteikti ir dālija. Diemžēl Salnas Vidzemes pusē jau šonakt ir nopostījuši skaistos dāliju dārzus, taču dāliju audzētājiem tik un tā ir izdevies skaistākos ziedus atvest uz Rīgu uz gadskārtējo ziedu parādi. Turpina Aikiņca. Dāliju selekcionāre Helga Ancāne ar lepnumu rāda savus bērniņus. Mazās dālijas jeb pomponus, kuru šķirne tā arī nosaukta – New Baby, jeb jaunais mazulis. Man vienmēr patīk, lai man būtu nedaudz savādāk kā citiem. Un tā kā vairums, domāju, aizņem vai efektīgāk ir lielies, tad man tieši patīk pomponi, jo man patīk uztaisīt mazas buķetītes. Uz 1. septembra man radu bērnu sabrauc. Un tā viņa taisa paši buķets, kas ir interesanti, vai ne? Un tāpēc es sāku to, man tāpēc arī zemās dālīs, kuras arī maz audzē, lai būtu, es būtu savādāk. Audzētāju šajā izstādē īpaši priecējot nevis jaunās šķirnes, bet jaunās audzētājas. Nu jau 4 gados jaunas dāliju selekcionāres gatavas pārņemt stafeti un pieredzi. Paudžu maiņa beidzot, jo mēs tiešām arī uztraucāmies, jo faktiski visi mēs jau bijām jau visi pensionāri, nu, vai ne? Un tagad viņi uzreiz ir atnāk un viņi arī tādu pacēlumu uzreiz dod, vai ne? Un otra lieta arī viņi ieved vispār savādāk. Viņi savādāk, arī šķirnes jau savādāks. Mēs jau tā savādā, bet viņi meklē arī, lai būtu vēl interesantāk. Viņas ir tik skaistas, viņas nevar neiemīlēt, un ir tā dālība, tā ziedu dažādība ir tik liela, ir gaiši ziedi, tumši, mazi mīļi pomponiņi vai tādi kaktusiņi, nu, nevar palikt vienaldzīgs pret šo puķi. Latvijā dālijām augt patīk, jo vasaras ir mērenas. Pie tam, nu jau dālijas sen vairs nav skolas laika vēstneses, jo agrās šķirnes zied jau jūlijā un augustā. Dālijām vasara bija izaicinoša, tāpat kā mums pašiem karstums bija diezgan liels. Tas dālijām neiet pie sirds tik ļoti. Tad nāca pēkšņš augstums un pat vairāki dāliju dārzi Vidzemes pusē jau ir apsaluši. Bet ir ziņas, ka arī ka pat Lietuvā un Ukrainā pat ir apsalušas dālijas. Tā kā. Bet par spīti tam mums ir izdevies, man liekas, tādu tiešām dāliju esenci šeit savākt dabas muzejā, tā kā ir vērts ierasties, papriecāties par šo. Viņā ir kā meitene minīs vārciņos. Līdz ar dāliju selekcionāriem savas šķirnes rāda arī Latvijas Universitātes botāniskais dārs un Nacionālais botāniskais dārs Salaspilī. Aikiņca Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.